mums, kā daudziem no mums, sabruka veselība. Un man liekas, ka tā bija dzīve. Un tas bija tas kaut kāds tas ceļa sākums, kad bet vienā brīdī sapratu to, ka ka tas ir tas mans ceļš. Jo tad, kad tev nav veselības, un tajā brīdī, kad tu stāvi un tev pazūdas pamats, nu pats galvenais, tas, kas tev dzīvē ir, tad tu vairs nu, par ko citu nedomā. Nu, tev vairs neinteresē ne tavs bizness, nekas cits. Tā ir tomēr piemēram tradicionālā medicīna, medikamentu lietošana, ja, lielos apmēros, vairs nesaskan ar viņu to iekšējo būtību, un viņi grib pamēģināt kaut ko tīrāk, kaut ko dabīgāk, kaut ko, teiksim, no dabas vielām, ja, ko sev varētu palīdzēt vai savam bērnam, vai varbūt savam mammai, tētim. Ja. Nu, tad šī ir tā tēma, ar kuru es strādāju, ar kuru mēs strādājam. Šie cilvēki, ko es satiku, tie ir brīnišķīgi cilvēki, kuri neviens no viņiem paši nenāca pie manis un nesniedza šo informāciju, bet šo informāciju viņi bija palaiduši un vienkārši šī informācija pati atnāca pie manis, jo es to ļoti, ļoti vēlējos. Tagad sāku šo programmu iet, man tūs, kas jau pazuda jau pirmajā nedēļā, ja? Man bija sejā izteikts tūs, kas un kājas, tās man jau pēc nedēļas pazuda. Tad manas deguna blakusdobuma iekaisums jau pēc 4. dienā jau vispār vairs nebija nekas, man nesāpēja galva, man nebija temptuši, bija pilnībā vesela. Un to man palīdzēja izdarīt detoks un skudra koka mīza. Nākošais, es vispār negaidīju, es nekad nezināju, ka es varēšu izveseļoties no artrīta. Par brīnumu, kas sākotnēji es pat necerēju šo rezultātu, manas migrēnas sāka atkāpties. Tādu pilnīgu 100% rezultātu, ka viņas pilnībā pazuda, es iegūtu 4 mēnešu laikā, jo, kā izrādās vēlāk, kad es iedziļinājos visos veselības jautājumos, migrēnas skaitās pie 4. Intoksācijas organismu piesārņotības pakāpes no 6. 6. Tā jau ir onkoloģija, 5. Tā jau ir tie labdabīgi audzēji. Organismā viss atjaunojās. Pat man, cilvēkam, bērnu cerebrālās triekas diagnozi, pateicoties veselības koncepcijai, atjaunojās funkcijas, kuras kopš dzimšanas es nespēju paveikt. Programiem un es sev biju nolikusi mērķi dienās palikt vieglākai pa 5-6 kilogramiem, un pēc 10 dienām es biju jau vieglāka pa 9 kilogramiem. Domā, kad atnāca teica, ka pēc dzemdībām tu nevarēji to plēt, vai es neesmu cieši? Es vienkārši domā, wow, man gribas kaut ko darīt, tās organismas ir pabarots ar dabas vielā, viņš ir nosvērts, viņš ir atsācis normāli dzīvot, funkcionēt, un tagad es esmu pieņemsim pēc šīm 90 dienu izlietu, es arī esmu sākusi skriet pamazam. Jā, gribas skriet! Man nekad negribējās skriet, man vienmēr bija slikti no tās skriešanas. Viens vārds skriet, es domāju, ka Dievs, tas ir priesmīgi! Bet es saprotu, ka un tie mīnus 9 kilogrami, un tas viss kopā, un vienkārši burvīgi. Paldies Koro klubam, paldies Baibai, paldies par jūsu lekcijām, paldies par jūsu atbalstu. Es redzu gan savos bērnos, gan savā ģimenē, gan arī savos apkārtējos cilvēkus, kuri uzticās arī un taujā. Es redzu tos rezultātus, un tas ir burvīgi. Un es pēc tev varu teikt tā, ka es pati apmēram, nu jau pirms pusotra gada sapratu, ka es esmu ļoti sevi izsmēlusi, laikam tas arī tas iemesls, kāpēc es sāku meklēt, kas tad būtu tas, kā es varētu sevi padarīt mazliet spēcīgāku, jo es vienkārši sapratu to, ka veselība ir šobrīd nu, tāds kritiens, jā, tāda bedra, tāds, nu tāda nekāda. Es biju 18. Gada rudenī, tāpēc es arī nokļuvu šajā te veselības klubā. Man ļoti, ļoti labi rezultāti bija pašai piedaloties 90 dienu projektā. Es izgāju šo 3 mēnešu kursu un ļoti, ļoti līdzīgi, kā tikko dzirdējām, es mainīju savu dzīvi. Es tiešām mainīju savu dienā dzīvi. Tajās. Cilvēks pamanīja, ka viņam ir pilnībā pazudis dubultzots, ja, un ir pazuduši maisiņi zem padusēm, 3. Dienā. Tad, kad mēs tikāmies ar šo meiteni, par ko es runāju, viņai patiešām ir pa 2 izmēriem mazāks apģērbs šobrīd. Viņa izskatās nu, vismaz par 6-7 gadiem jaunāka. Ja viņa skatās... 10. Dienā jau kopējais svars bija mīnus 5,4 kilogrami,
arī bildēs, kas ir ievietotas gan manā lapā Sanita Puncule, gan arī viņas, jūs varat redzēt pašu tādu uzskatāmāko, kā mainās cilvēks pēc sejas izteiksmes. Un te ir viss tas, ko mēs ar Vinetu kādreiz runājām, Vineta Metuņecka mani apstiprinās, acis, pavērojiet cilvēku acis, viņas nekad nemelo. Otkārt, mēs sakārtosim galveno kārtu kuņģa darbu traktu, jo tieši šeit sākas mūsu veselība patiesībā. Kuņģa zarnu trakts sauc arī par otrajām smadzenēm, un kuņģa zarnu traktā veidojas mūsu imūnsistēma. Rūpēties par savu imunitāti laicīgi, nevis tad, kad tev jau sprākst pumpārā vai puņķis pie deguna ir. Rūpējies laicīgi, tas ir tieši tas pats, kā es vienmēr salīdzinu ar tehniskām lietām. Tad, kad tuvojās mašīnai skate uz beigām, tad visi atcerās skriet, vest mašīnīt, remontēt. A pirms tam? Tad es sāku tā vērot, kas tad ir. Tā nejauši atklāju par savu vēnāku, man viņš ir tādi, ja mēs būtu samazinājušies. Savu artīt arī tā kā mazāks palīdz. Nu jā, ir krasi uzlabot. Tas ir ļoti apmierināts. Tad mūsu organizms. Lietas. Varbūt es vēl nemaz nezinu savu organismu potenciāli, jo visu laiku viņā tiek lieta kaut kāda smirtīga degviela, ja nav mainīta eļa, nav filtri, visi aizrūsējuši, pierūsējuši, šeit visi tur aizdambējies, mazie kapilāri vairs nepiegādā neironiem skāda, ko varības vielas un cilvēks kļūst. Mums jau uzdevums šobrīd kļūt par kaut ko. Tagad ir tā, ka man kad es tagad varu dzīvot, vienkārši nedomājot visu laiku par to, kas man sāk. Tieksimies vēl pēc labākiem rezultātiem. Pagaidi, pastāsti par tiem šortiem, kurus tu pirms projekta. Jā, kurus gan drīz nelīdu iekšā. Nu tā grūti bija, tagad es tā ielienu. Labi. Un atļaujos ielīsti. Īstenībā, lai iegūtu labu formu, mums nevajag stundām svīst un stundām vienkārši sevi nomocīt sporta zālēs un uz skrejceļiem un skriet stundām un kilometriem garas distances. Tas nav vajadzīgs un tas mums īstenībā bieži vien nav veselīgi. Ja? Tātad mēs to darām bez drastiskām diētām un bez pārmērīgas fiziskas slodas. Ja? Sajūtas ir labas, tātad dzīves priecīgākam. Jo nu, tas smagums tā kā ir nosti no tā ķermeņa, smadzenēm arī. Kas nav mazāk svarīgi, ne? Tad, ko mums ikdienā vajadzētu darīt? Mums ikdienā vajadzētu sārmināt savus asins, savu organismu, jo tikai sārmainās asinīs ir skābeklis, ja, un tikai labas šķidras skābekļu bagāts asins spēj uzturēt mūsu veselību labā formā. Mums projekts faktiski ir valstīts uz to, kad mēs atjaunojamies šūnu līmenī. Jā, tas ir viens no tādiem pusiem, ko mēs minām, ir tas vizuālais. Nu, svārs lielāko tiesu gribas arī es, tāpēc ļoti labprāk startēju pati projektā un tā tālāk. Bet faktiski mēs ir daudz cilvēks, kas tādā projektā, kam ir problēmas ar asins. Jā? Kam ir problēmas ar vēdera izejām, kam ir problēmas ar nervu sistēmu. Tad, mēs vedam arī visu šīs sistēmas kārtībā. Jā, solīt pa solīt. Man ir kaut kāds pozitīvais ieslēdzies un es jūtos labi. Un īstenībā jau tās sajūtas, ka tev, piemēram, nesāp galva, ka tu piecelies suprīgās omā. Tu ieraugi, kad labs laiks ārā un tu par to priecājies. Padzeries savu korāļu ūdeni ar H500, ja, un jūties fantastiski, ja, nu ko tev vēl vairāk vajag? Tātad rezultāts fantastisks, manuprāt, ņemot vērā to, ka nav noslēgta 3 mēneši, reāli 2,5 mēneši. 2,5 mēnešu laikā ir tātad pieveikti 14 kg un 73 cm no kopējā ķermeņa apkārtmēriem, bet šī projekta laikā tas abas divas lietas ir darītas kopā, un tad, kad cilvēks ir sakārtojis savu veselību un iztīrīs to savu organismu iekšpuses, tad laika gaitā, citam tas ir ātrāk, citam tas ir varbūt ilgāku laiku prasa, tik ļoti atjaunojās iekšā tas organisms un metaboliskais vecums, ka cilvēks sāk saprast, ko nozīmē tas enerģijas piepildums, ko nozīmē tā fantastiskā enerģija, tas dzīvesprieks, kā es saku, kā bērnam,
Jā, jo, kad mēs esam bērni un pusauģi, mūsos iekšā ir enerģijas spārs, mēs varam skriet, kliekt, lekt. Mums nav robežu, mums nav bailes, jo mums nervu sistēma nav sabojāta, mums organisms ir jauns un dzīvīgs. Un to mēs varam arī šobrīd arī savos 30, 40 gados un vairāk, jo organisms atjaunojās, tā nervu sistēma atjaunojās un cilvēkam vairs nav tās robežas, viņš vairs nebaidās, viņš kāp pāri, viņš iet uz priekšu. Un viņš pats nesaprot, kā tas notiek, kad saka, tas liekas neticām, jo tas ir realistiski pašam jāizdzīvo, ko nozīmē, ka jūsu organisms atjaunojās. Bez savas piepūles te itin nekas nenotiks. Ja cilvēkam jau pašam jāgrib izmainīt savu dzīvi. Kuri ir tiešām izmainījuši dzīvi, ir zaudēti kilogrami, ir uzlabota sejas āda, ir pazudušas galvas sāpes, uzlabota vispār āda kopumā kā tāda enerģija. Mēs tik ļoti daudz sūdzamies, ka mums nav enerģija un parādās enerģija, dzīves prieks. Pēkšņi ne no kurienes parādās motivācija darīt lietas un dzīvot, smaidīt, priecāties par dzīvi. Un to visu mēs varam izdarīt ar dabas nutrientiem. Laimīgiem, stresa noturīgiem, spēcīgiem. Mēs varam šajā pasaulē šobrīd izdzīvot. Ja mums sabrūk fiziskais ķermenis pārējiem, arī nav nekāda jēga. Tad, kad aiziet veselība, ja tev varbūt nestik miljoni, tu vairs neko nevarīt. Tāpēc, mīļie, padomāsim par visu to laicīgi. Mēs esam treneri, kā tavi strādā. Jā, vecumam nav nozīmes, dzimumam nav nozīmes. Tā kā gaidam arī vīriešus, es labprāt redzētu sievietes savā vecumā. Labprāt ar jums strādāšu. Sievietes, kurām tuvājās pauze vai gribas, vai tā pauze neiet. Un, ja tev gribas, nāc piedalies, nāc kopā ar mums. Ja, čau!